ir ilgais gāza rīts, kurā viss kaut kas notiek, notiek lēni, bet pamatīgi. Īstenībā šitādi gāza rīti ir pieņemti ārzemēs. Atbrauc mierīgi, tad padzer kafiju, aizēj kopā ar līgavai, pa kādu mietiņu iedzen vēl kaut ko. Ziniet, kas ir svarīgi? Svarīgi ir safilmēt visādas detaļas, jo jaunais pāris, viņi ir parūpējušies un dekorātori strādā cītīgi, cītīgi. Un, lai šī diena būtu smuka, viņa nevar būt smuka un stilīga bez visādām niansītēm un mazām detaļām. Ir visādas norādītas uz foto, video vietiņām, visādas stilīgas lapiņas, matiņas un bronzas. Podiņi, viņš šitas tepika šodien vērsts un tīrīts, tāpēc ir svarīgi gan sabildēt, gan arī nofilmēt visu tādu detaļas. Tad forši efektu var dabūt, ja pakustien durvis. Tad šīkstošo skaņu mēs, protams, noņemsim. Yep. Tagad ieraudzīt kameru. Štēle? Štēle, jā. Protams, kā tev savādā. Nav klasiskais melnais ar balto sūts. Man nē. Nu, tās rozīmītas kāpēc tev viņu patīt. Man es tik daudz mīlestības iekšā. Kad, man tāks, šīs pasaules viņa pat saturēt grūti ir, jā? Un viss skaistākais smaids uz pasaules, ka viņa pasmaida uz mani, ka man tā liekas, ka es uzlidošu uz 9. Mākoņa, viņa ir viss skaistākās acis uz pasaules un viss skaistākā balss. Strādā autofokus. Es jūs kā pazīstu, vai nē? Iedomājies, cik tas nesam bija 4 gadu atpakaļ. Tuvējamies ceremonijā. Rokas sāk rīcēt. Īstenībā jau ne. Līgu vēl ir višķiņ parādās. Atņems trefiņš un dingu vēl. Šo tas ir normāli. Nē, mās taisa uz augšu. Agri, mēs ir tajā ņem piemērs no saulēks, ir kāds maidīgi mamīte. Būs. Uzrausim uz kobildīt droniņu, vai ne? Jā. Jo te jau sanāk kobildi apsies. Diezinu tādā. Piecelsim kameru. Tāds.
nevajadzēs plidināt. Jā. Jā, principā es domāju, ka mēs varam nelidot. Mēs vienkārši tūlīt uztaisam tādu čik. Un viss rakstās. Tur viens cilvēks tur ārā no ārā. Labi, tas bija joks. Mēs tomēr pacelsimies. Es biju baigi senā televīzijā. Jautri, ja forša gaisma, forša noskaņojums un superīgs pāris. Bišķiņ jāpiepilnē kaut kāds detaļiņš, lai nav tikai cilvēki. Šodien tik daudz sapilnēts. Komo!